Re, viss ēters ir te! Mazie veikali nereti ir vienīgā iespēja, kā pie pircējiem nogādāt vietējo ražotāju produkciju. Taču konkurences cīņā pret lielajiem tirgus dalībniekiem tiem nav nekādu priekšrocību. Pavisam nesen lielveikalu tīkli Rimi un Maxima sākuši veidot arī mazus veikalus pilsētu centros un pamazām izkonkurēt tos, kas gadiem darbojušies šajā segmentā. Vairāk stāsta Zanda Ozobalode. Arnolds Staukulis vada veikalu Lats Rīgā Kuldīgas ielā. Šajā vietā veikals darbojas kopš 92. Gada. Aizvadīto gadu laikā tā tuvumā atvērtas vairākas Maksimas. Veikala vadītājs norāda, konkurence kļūst arvien sīvāka. Spēles noteikumi vienādi gan lielajiem, gan mazajiem. Tur, teiksim tā, pa daudzām lietām. Lai atšķirtos, šajā veikalā vairāki stendi atvēlēti vietējo ražotāju produktiem. Daudziem no tiem praktiski nav iespēja iesprauties lielveikalos. Tirgotāju asociācija uzsver, ka iznīcinot mazo tirgotāju, vienlaikus tiek bremzēta mazo vietējo ražotāju attīstība, jo tie nespēja izpildīt lielveikalu prasības, piemēram, apjoma ziņā. Tirgotāju asociācijā bilst, mazajiem līdz šim bija paveicies, ka abi globālie spēlētāji Rimi un Maxima tikai pagājušajā gadā iegāja tā sauktajā piemājas veikalu konkurences tīklā. Atšķirībā no daudzām citām Eiropas valstīm, kur mazo tirgotāju biznesam tiek pieņemti labvēlīgāki noteikumi, Latvijā tā nav noticis. Lēmumu tiek pieņemt pamatā globālo tirgotāju interesēs. Mēs ir redzam, ka teiksim, no nodokļu atlaides, ja pagājušo gadu Rimi ir piešķirta milzīga 6-7 miljonu nodokļu atlaide, mazajiem nekad nav piedāvāts pat 100 eiro atlaist, kaut vai kas saprāt reformas ietvaros. Es esmu diezgan daudz braukājis pa Eiropu tur. Ceļojas un ļoti daudzās valstīs ir ierobežot lielo tīklu darbību brīvdienās. Arī vakaros citreiz viņi nestrādā pat galīgi ne tik ilgi, tā kā mums līdz pat 11. Ja, lielie. Arnolds Staukulis norāda, šādi valsts ieviesti noteikumi liedzot lielveikaliem strādāt brīvdienās konkurences cīņu atvieglotu. Par to ir runāts, taču bez rezultāta. Savā ziņā mazākus tirgus dalībniekus aizstāvošas lēmums šoreiz nācis no konkurences padomes. Tā liegusi Rīgā Tērbatas ielā veikalu Tops nomainīt pret veikalu Maxima. Tieši tāpēc, lai globālie spēlētāji nepārņemtu pilnīgi visu tuvējo apkārtni. Tur ir iespēja ienākt jebkuram citam mazumtirgotājiem bez Rimi un Maximas. Mums ir būtiski, lai šajās tiktu saglabāt tirgu struktūru, kādu, kur darbojas ne tikai Rimi un Maxima, bet arī kāds cits konkurences tirgu. Maxima uz šo lēmumu jau reaģējusi, norādot, ka konkurences padomes lēmumu pārsūdzēs. Zanda Ozolbalodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.